Te vakar vakarā viesojās Zelenskis, un viņa uzvaras plāna pirmais punkts tiešām ir saņemt tūlītēju ielūgumu dalībai NATO, jo Zelenskis uzskata, ka tajā brīdī tad Krievija izbeigs karu. Bet attiecībā uz šo ielūgumu pagaidām virzība nav, bet tika apspriesta militārā palīdzība Ukrainai. Un lūk, ko šodien teica NATO ģenerālsekretārs. Lūdzu video. Moskau may be loud. Maskava var būt skaļa, bet NATO ir spēcīga. Galvenā uzmanība diskusijā bija masveida militārās palīdzības nogādāšana Ukrainā no rietumu sabiedroto bruņotajiem spēkiem. Mēs esam redzējuši paziņojumu vakar no Austrālijas, pirms tam no ASV un dažas dienas iepriekš no Vācijas. Arī daudzi citi sabiedrotie joprojām sniedz masveida palīdzību Ukrainai, un tas turpināsies. NATO aizsardzības ministri pārsprieda arī pretgaisa un pretraķešu aizsardzību, kas joprojām ir alianses prioritāte, pie tam tagad tas ir vēl jo svarīgāk ņemot vērā Krievijas karu pret Ukrainu, kur rezultātā ir notikuši vairāki NATO gaisa telpas pārkāpumi, tostarp vakar Rumānijā. Un lūko attiecībā uz šādiem hibrīdu uzbrukumiem, vai tie būtu zemu lidojuši droni, vai īpaši apmācītas migrantu grupas, par kuru veidošanu pirms dažām dienām runāja Polijas premjers. Lūko par šo saka mūsu aizsardzības ministrs. Lūdzu video. Bet noteikti tas nekad neapstāsies. Mūsu robežu stiprināšana gan uz sauszemes, gan jūrā, gan gaisā. Nu, mēs redzam, ka šī izaicinājuma būs. Un absolūti es domāju, ka būs arī hibrīdi provokācijas, hibrīdi uzbrukumi. Zinām, veidā, šādā veidā testējot arī mūsu spējas un mūsu gatavību visādos veidos. Tā kā skairs, ka šī tēma viņa ir uz palikšana arī NATO ietvaros. Un vēl šajā sanāksmē NATO apņēmās ieviest vienotus munīcijas standartus aliansē, gūstot mācību no Krievijas kara ar Ukrainu. Lai gan, protams, pastāv NATO standarts artilērijas munīcijai, tā ieviešana izrādās ir brīvprātīga, un 14 NATO dalībvalstis ir izvēlējušās to nedarīt. Tas, protams, ir arī sadrumstalojis munīcijas ražošanas tirgu un tagad apgrūtinājis arī piegāžu plūsmu īpaši Ukrainai. Visās haubicēs saka, ka joprojām varot izmantot dažādus 155 mm lādiņus, taču operatoriem tad ir īpaši jāievada šāviņu specifikācija, ielādējot tos ieroci, un tad šiem datiem nav īstas kārtības. To arī NATO atzīst un tagad centīsies to labot, tā kā arī mazliet tādas tehniskas militāras detaļas.